Uz priekšu latvieši un pulkos aļamies, lai asins plūst, mēs kausimies līdz vergu važas, pušu trūks. Piemineklis Liepas kaujā kritušo igauņu un latviešu karavīriem. Atklāts 1935. Gada 11. Augustā. Autors Augusts Julla. Pieminekļa priekšplānā latju zemnieks, kura kājas grimst svaigā arumā. Kreisā roka vēl tur. Arklu labā roka augst virs galvas, tur izstieptu zobenu. Piemineklī iegravētas dzejnieka Eduarda Treimaņa dzejas rindas. Latviet, tev tēvzemes brīvību varoņi sniedz kā balvu. Kad šai vietai tojies tu, zemu liec savu galvu. Un ko tie mūsu zeme meklē, šie svešinieki zvērumas, ja grib mūs iedzīt verdzības peklē, drīz uzbruks mums šis eles vars. Uz priekšu latvieši un pulko stājamies, lai asins plūst, mēs kausimies līdz vergu mažas, pušu trūks. Uz priekšu latvieši un pulko stājamies, lai asins plūst, mēs kausimies līdz vergu mažas, pušu trūks.